No stikla vitrīnām un lielformāta fotogrāfijām uz galerijas apmeklētājiem noraugās aptuveni 20 dažādas lelles. Dažas ir smaidīgas un piemīlīgas, citas diezgan biedējošas, un katra stāsta savu stāstu spilgt, parādot arī 21. Gadsimta figurālās mākslas tendences. Šeit pozitīvais ir moments tas, ka šeit var redzēt daudzu valstu mākslinieku darbus. Līdz ar to jūs arī redzat stilu atšķirības. Šeit var redzēt arī diezgan lielu materiālu klāstu, kādu mākslinieki izmanto. Izmantots gan jau vairākus gadsimtus leļļu veidošanā izplatītais porcelāns, vasks, kā arī tekstils, karstā līme un akrila sveķi. Daži meistari lelles veidojot atbilstoši savai iekšējai pasaulē, citi iedvesmojoties no aktuāliem notikumiem vai ielās noskatītiem tipāžiem. Izstādē skatāmās lelles iepriekšējos gados piedalījušās Eiropas profesionālās leļļu mākslas festivālā, pārstāvot vairākas valstis. Šoreiz visvairāk eksponāti ir no Ukrainas. Katrā festivālā Ukraiņu mākslinieki pārstāvēs savu valsti ļoti kuplā skaitā. Patiešām tā profesionālā iezīme, ko mēs redzam arī šajos te darbos, viņi ir ļoti atšķirīgi. Ļoti, ļoti atšķirīgi mākslinieki, bet viņu sniegums šīs mākslas nozarē ir ļoti nozīmīgs. Ar šo izstādi Leļļu mākslas un dizaina muzejs atzīmē savu pirmo gada dienu Liepājā. Apmeklētājiem šeit piedāvāts jau 10 dažādas leļļu izstādes un decembrī gada jubilejas svinību noskaņās interesants gaidīs jauna ekspozīcija. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.